Labrīt un sveicu jūs šajā ceturtdienas rītā. Mēs šodien pārtrauksim mazliet apskatīt sakam vārdus, jo ir tik tuvu Ziemassvētkiem, un es domāju, būtu labi, ja mēs nolasītu un pārdomātu par Jēzus piedzimšanu, kā rakstīts Mateja evaņģēlijā 1. Nodaļā no 18. Panta. Bet Jēzus Kristus piedzimšana notika tā. Viņa māte Marija bija sadarināta ar Jāzepu. Pirms tie sāka dzīvot kopā, viņa bija ieņēmusi bērnu no svētā gara. Viņas vīrs Jāzeps, būdams taisnas un negribēdams viņai celt nislavu, gribēja no tās slēpus šķirties. Kad viņš par to domāja, redzi kunga eņģels viņam parādījās sapni un sacīja, Jāzep, Dāvida dēls, nebīsties ņemt pie sevis Mariju savu sievu, tas, kas viņā ieņemts, ir no svētā gara. Viņa dzemdēs dēlu, un tu nosauks viņa vārdu Jēzus, jo viņš izglābs savu tautu no grēkiem. Bet tas viss ir noticis, lai piepildītos, ko kungs savu pravieti runājis. Redzi jaunava taps grūta un dzemdēs dēlu, un viņa sauks vārdā Imanuels, tūkojumā Dievs ir ar mums. Jāzeps uzmodies no miega darīja tā, kā kunga eņģels viņam bija pavēlējis, un viņš ņēma savu sievu pie sevis. Viņam nebija ar to tuvības, līdz tā dzemdēja dēlu, un viņš deva tam vārdu Jēzus. Kas uzkrīt šajā lasījumā, ir Jāzepa paklausība. Mēs zinām, viņš ir godīgs un taisnas vīrs. Viņš negribēja Marijai kaunu pievērst. Un tādēļ viņš bija nodomājis vienkārši klusībā viņus atstāt. Bet tad nāca eņģels un viņam pateica, lai viņš nebīstas, ka Marija nav bijis ar citu vīru, bet tas, kas viņā ir no svētā gara. Jāzeps paklausīja, un viņa paklausība nesa lielu, lielu svētību. Mums vienmēr vajag paklausīt Dievam. Ja kaut kas ir no Dieva, pat ja mums tas izliekās neiespējams, tas ir liels brīnums, Dievs spēj visas lietas darīt. Mums vajag vienmēr viņam paklausīt. Varam mācīties to gan no Marijas, viņas pazemība un paklausība, kā arī Jāzepa. Vēl viena brīnišķīga lieta, kas tiek norādīts, ir uz vecās derības pravietojumu, redzi jaunava taps grūta un dzemdēs dēlu. Viņa sauks vārdā Imanuels. Tulkojumā Dievs ir ar mums. Nav nekas labāks, kā tā apziņa, ka Dievs ir ar mums. Ir sarežģīti, grūti, nezināmi laiki, mēs dienu dienu, stundu no stundu, nezinām kas un kā. Bet ko mēs gan zinām, ir, ka Dievs ir ar mums. Un ja Dievs ir ar mums, kas būs pret mums? Slava Dievam! Lūksim tagad Dievu! Dārgais un mīļais debes Tēvs, lai gods un slava Tev! Paldies par jaunu dienu! Paldies par Tavu žēlistību, kas ik rīts ir jauna! Paldies par šim pamācībam! Paldies, ka mēs varam mācīties no tiem, kas mums jau gājuši priekšā, kā Mariju, kā Jāzep, kas paklausīja Tev, kas neapšaubīja Tavu vārdu, kas darīja to, ko eņģels bija sacījis. Palīdz mums vienmēr darīt to, ko tu mums esi sacījis. Paldies arī, kungs Jēzu, ka tu esi Imanuels, Dievs ar mums. Paldies, ka tu esi ar mums. Un mēs zinām, ka tu esi ar mums, nekas nav pret mums. Paldies, ka tu mūs tik ļoti, ļoti, ļoti mīli. Mēs, kungs, mīlam tevi. Un tagad jau tik tu pie svētkiem. Palīdz, lai tava gaisma spīd caur mums, visur un vienmēr. Lai mēs pagodinām tevi ar vārdiem un darbiem. Kungs, lai šis svētku laiks nestu mieru, kur ir nemiers, prieku, kur vajag iepriecinājumu, gaismu, kur ir tumsa. Izlūdzamies, kungs, tev svētību pār mūsu ģimenēm, svētī tos, kas ceļo šinīs dienās, pasārgi. Palīdzi, kungs, lai tu tiktu pagodināts visur un vienmēr. Aizlūdzam par valdību, viņam jāpieņem ir grūti lēmumi atkal šinīs dienās. Dod viņam gudrību, palīdz tautai arī paklausīt, palīdz mums vairāk un vairāk mīlēt. Kungs, aizlūdzam par slimājiem, par ikatru, kam ir kādas bēdas, grūtības, ciešanas, vajašanas, bailes. Kungs, uzliet savu roku. Apgaismo kādu sirdi, kas vēl tevi nepazīst. Un tagad uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna,
jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies.